Aiziet! Oh. Sveiki! Lai viena no komandām uzvar un atzaudē. Es neesmu gatavs, man zvana Omīte. Kā pa celmiem! Wow, man švank man tā ir. Tu tu ru tu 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 tu. Sabaldies, tu esi vegāna. Jūs esat izglābuši sevi. Es vēlētos redzēt šo kāds latviešu. Ej! Ej! Okay. Nu, cik te var? Tu, tu, tu. Pa, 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 pa. Sveicināti skatītāji! Mani sauc Kārlis Arnolds Avots, esmu Valmieras drāmas teātra aktieris un šī ir Interneta akadēmijas 5. Sērija no manis pa labi utopiskais Rojs Rodžers. Čau, Roj! Ok, čau! Arī šodien noteikumi ir tie paši divas komandas, seši dalībnieki, kuri pildīs dažādas uzdevumus, lai raidījuma beigās noskaidrotu, kurš kontrolēs internetu. Kapteinis mums ir nemainīgs, mums ir... Latvijas cirka federācijas valdes locekle Beta Beidz. Woohoo! Un viņai patīk, ka viņa sauc pa Kriksi. Kristiāna grāmatiņa. Man nepatīk. Kriksis. Man sauc Kristiāna. Tā, atgādināšu, ka iepriekšējā epizodē Betas komanda izcīnīja uzvar, tāpēc viņas galda ir ceļojošais kaus, bet... Mēs nezinām, kurš uzvarēs šajā epizodē, tāpēc aicināšu tev man atgriezt šo kausu. Kurā ir iekšā končas? Vai tu vēlies, lai tu viņu atnesu šobrīd tagad? Ar visām končām, jā. Es varu paņemt vienu. Mums šitās končas uzdāvināja Lidijas kundze. Jā. Lūgtum. Paldies. Mūsu komandu kapteiņu rezultāts uzvar. Nu, nopietni, Emīlija, sabaldies, tu esi vegāna. Tas ir tāds sarunādā. Rezultāts kapteiņa starpā šobrīd ir neizšķirts 2-2. Divas uzvaras, divas uzvaras. Skatīsimies, kas notiek tālāk. Beta, kas tev palīdzēs izcīnīt kausu šodien? Tātad manā komandā šodien ir Edgars un Emils no Carnival Youth. Viņi ir mūziķi. Es viņiem iepriekš jautāju, vai viņi interesējās par ziņām un par politiku un par tādām lietām. Viņi gan atbildēja, ka nē, bet es ceru, ka visums mums palīdzēs. Jo es ceru, ka visums ir mums šodien. Un ja ne zināšanas, tad vismaz veiksme. Un es starp citu esmu liels jūsu fans. Es fanoju par jums no I Love You koncerta laikiem. Wow. Tad, kad I Love You izteigāja cauri 4000 cilvēku tajā vakarā, tas bija crazy. Oh. Tas bija leģendārs vakars. Tas bija leģendārs vakars, jā. Man liekas, ka vispār jums būtu pienākums nesāt vārdu lapiņas, jo es šo nespēšu. Tā kā es nevarēšu jūs atšķirt. Bet jums ir savienots prāti tā kā delfīniem, jo man liekas, ka delfīniem ir savienots prāti. Nu, daļēji. Jo, vienkārši gribu zināt, vai ir tā kā filmā? Mēs nesen iemācījāmies Šanhajā, kā pateikt, mēs esam dviņi ķiniski, jo viņi nerunā angļu valodā paši. Tu cies, kā bija? Wow, man, švank man tā ir. Kaut kas tāds. Švank būt tā ir. Bet nav baigi daudz tādu jautājumu, kas... Jā, cilvēki cieni jūs būtu apnikuši. Un Kristiānai šodien ir pievienojušās Evelīna Pākere un Emīlija Young. Tad sajūt, ka jūs abas esat no New Yorks atbraukušas. Mēs šādi ikdienā staigājam. Un izklāstīties. Parker Young. Paldies, Kārli. Man komandā ir divas sievietes, kas arī ir uzturās internetā. Un viņas ir aktīvas Instagramā. Un YouTubeā. Viņa arī varbūt TikTokā. Nē. Viņas ir vienkārši mans komandas biedrenis. Tad šeit ir Evelīna. Sveiki. Čau. Sveiki. Tā ir Evelīna. Paldies. Un šī... Šī ir Emīlija. Es zināju, vienkārši man ir stress, jo man nepatīk. Kārli, apakaļ pie tevi. Labi, paldies. Evelīna, jautājums tev. Dzeltenā prese Roju Rodžeru reizēm dēvē par krāšņo puķi Roju.
Vai tev arī dzeltenajā presē ir kaut kādi tādi tituli bijuši? Mani sauc par slavas nogurdināto celmlauzi. Man ir reāli kādi 5 raksti, kur ir slavas nogurdinātā celmlauze Evelīna Parkera. Un tu, Emīlija, Instagramā esi Sudraba kāja, bet YouTubeā tu esi Sudraba kāja, bet YouTubeā tu esi Emīlija Young. Kāpēc tā? Es uztaisīju savu kanālu, un kas bija saistīts ar manu Facebooku. Man vecā gribēja, lai es palieku anonīmu Facebookā, lai neatrastu citi tur viņu kaut kādu cilvēki. Un tāpēc man bija jānosaca kā Emīlija Young, kā kaut ko ļoti neitrālu, ko mani neatradīs. Ok, tieši tas pats tās ar manu uzvārdu. Un tāpēc arī man ir sasaistīts YouTube kanāls dēļ Facebooka, tāpēc, ka viņi taisīja uz kaut kādu Facebooku cauri vai kaut ko tam līdzīgu. Un es vienmēr gribu nomainīt, bet jā. Bet tas kā, piemēram, būs, ka es slēpjos no valdības un īstenībā es esmu krievas spiegs. Bet kā, piemēram, būs Emīlija pēc gadiem, nu, piemēram, pēc gada, tu būs nevis Emīlija Young, bet tu pārsauks sevi par Emīliju Natsau Young? Emīlija Natsau Young, Natsau Fresh. Natsau Fresh anymore. Esi fresh, tu paliec fresh. Jā, viss, viss, viss. Kat, viss, viss smuk. Putin, jūs esat izglītots? Izskatās. Augstākā izglītība. Mēs mācamies, Emīlija, tikai mums vēl nav augstākā izglītība. Būs. Ok. Cerams. Sāksim ar spēli, kurš tā dara, tā sastāv no diviem raundiem. Pirmajā raundā es jums nolasīšu divus faktus, un jums būs jāatmin, kurš fakts ir par Emīlu un kurš fakts ir par Emīliju. Lūdzu attēlu. Emīlija un Emīls. Viens no viņiem vakar ir pavadījis 28 minūtes Netflixā un 4 minūtes uzstādījumos, jeb settingos. Vakar, otrs, jā? Otrs ir pavadījis 1 stundu un 8 minūtes Netflixā un 25 minūtes Ali Expressā. Kristiāns komanda, kā jūs domājat, kuram ir A variants un kuram B? Emīlija, aicināšu turēt poker face. Es domāju, ka Emīlija ir A. Man liekas, ka Emīlija varētu baudīt 25 minūtes AliExpressā. Jā, bet es viņu pazīstu un es ar viņu bieži tiekos, un viņa nav pēdējā laikā bijis AliExpressā. Bet ko Edgars darīt AliExpressā? Es nezinu, tur var pasūtīt kaut kādas čīvīšas. Emīls, jā, piedod. Es domāju, ka Emīlija ir A. Es esmu viņas draudz un kā nekā. Nu labi, tā ir kā pa celmiem. Kā ir pa celmiem? Es teikšu A. Par ko? Kas A? Es teikšu, ka A ir mūsu komanda ir. Un jūsu komanda ir B. Betas komanda, kā jums šķiet? Es uzreiz vērsīšos pie tevis ar jautājumu, vai jūs vakardien bijāt kopā? Mēs vakar bijām kopā un mēs vakar sēdējām kopā. 12 stundas blakus viens otram. Jā. Un mans jautājums tev ir, varbūt, zini, Netflix offline skaitā minūtes arī? Man liekas, ka neskaita, tad ir downloads, vai ne? Alright. Jo es arī, es teiktu, ka A ir Emīls un B ir Emīlija, tāpēc, ka es tiešām neredzu Emīlu pavadam 25 minūtes AliExpress. Jā, es vispār nezinu, vai viņam ir tāds apps, viņš vispār zina, kas ir AliExpress, gan jau ka zina. Bet Emīls vispār ir veltīgs, viņam arī patīk. Plus man arī liekas, ka varbūt tās A ir Emīls, jo B ir vairāk stundas tālrunī, un A ir mazāk stundas tālrunī. Un tas būtu tā stereotipiski, bet tā varētu būt, ka tās vairāk stundas tālrunī tomēr ir tām internet personībām. Labi. Jā, bet 4 minūtes settingos arī diezgan ilgi, ne? Ko tur var darīt? Četas Marka Maudu meklēji. Jā, nu, sakam, lai viena no komandām uzvaru no zaudē. Labi. Sakam, ka Emīls ir A un Emīlija ir B. Tieši tā. Labi, atbildes ir pieņemts un iepazīstināšu jūs ar pareizajiem variantiem. Tātad A variants ir Emīlam un B variants ir Emīlijai. Nice. Paldies, Emīlija. Paldies. Kāpēc man neko nepateici? Tāpēc, ka es gribēju viņu sākumu atrast un tad pateikt, ka es nopirku viņus. Roy? Pirms mēs ejam tālāk, es tev iepriekš jautāju par Shazam vai Shazam. Kas ir tavi interesantākie meklējumi Shazamā? Shazams izmantojas 9 reizes, un es atradu dziesmu, kur noteikti zina visi YouTuberi. Jūs noteikti zinat, kas šis ir. Jūs gribēju atrast, kā viņu sauc un kurš viņu izpildi, jo man viņu loģiski vajag. Kevin MacLeod. Jā. Tas nav The Spinning Monkey? Tas ir Sneaky Snitch. Sneaky Snitch. YouTube pasauli, jūs nezinu. Es to sauktu par Tana Mojo dziesmu.
Ah, okay. Es to sauku par, vai mēs tikko got claimed? Kopierēt? Yeah. Nē, šo to var izmantot. Oh, yeah, jā, es varu atskaņot visu dziesmu, jums ir laiks. Es šo dziesmu nezinu, tāpēc iesim tālāk. Rounds numur 2. Nākamais fakts ir par Evelīnu un Edgaru. Ekrānā parādīsies divi meklējumi mūzikas atpazīšanas vietā Shazam. Viens pieder Evelīnai, bet otrs Edgaram. Vai visiem viss ir skaidrs? Jā! Super! Lūdzu attēlu! Kurš savam telefonam ir lūdzis atminēt maz zināmās elektroniskās mūzikas apvienības VO dziesmu Mašiša, bet kurš arī maz zināma izpildītāja DJ Zanīt dziesmu Weed Wacker? Wild Wacker. Tā. Oh my god. Weed. Tiešām, wild. Tas liekas ir tas, ka abi no dalībniekiem nezin šīs dziesmas, vai šazamoja, bet es laikam teiktu, ka Edgars šazamoja variantu A. Es arī tā teiktu. Es pats arī varētu minēt. Es arī teiktu, ka Edgars šazamoja A, bet es vados tīri pēc tās bildītas. Es arī vairāk vados pēc vizuālās grafikas. Jā. A Peta? Ir Edgars. Ok, super, Kristiāns komanda. Mums ir jāņem tas, ko tu domā, bet pretējais. Kā tev liekas? Tu esi dzirdējis kaut vienu no tām dziesmām? Es vienkārši varēju domāties, ka bija kaut kāds random viens fragments šīs dziesmas, viņai patika. Bet man šķiet, ka B, es nezinu, kāpēc. Man šķiet, ka viņa kaut kāda interesanta mūzika var ielikt YouTube, tā kā editingā. Vai arī kaut kāds kas stilīgs. Es negribu domāt, ka tā ir smagā mūzika, ja tas taču nebūs. Varbūt DJ. Varbūt vienkārši, tad, kā tev liekas, tu B, Emilija? Es teikšu, ka B. Labi. Arī, ka šī ir intriks. Kristiāna, tātad? Mēs ejam ar B. Bet kam B? B, kad ir Evelīnai? A variants ir Edgaram un B variants ir Evelīnai. Ok. Tā ir YouTube dziesma. Tā ir tā. Tu, tu, ru, tu, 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 tu. Kā? Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Pasaki man, kādi ir rezultāti pēc pirmās spēles. Ok, pēc pirmās spēles Kristiāns komanda ir viens punkts. Betas komandai ir divi punkti. Raidījums sastāvāt no vienas spēles, jūs dabūt šo ceļojušo kausu, bet ir vēl viena spēle. Un vēl dažas. Turpināsim ar spēli Zini vai Google. Man ir sagatavoti 6 dažādi jautājumi, katrai komandai 3. Noklausoties jautājumu, jums jāvienojas, vai zināt atbildi un sakāt uzreiz, vai izvēlēsieties googlēt. Par katru pareizu atbildi komandai pienāks 3 punkti, bet par pareizu atbildi izmantojot Google 1 punkts. Tu, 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 tu. Sāksim ar Betas komandu. Betas komanda, kā latviešu valodā ir pareizi? Silīcija vai silikona ielai? Tas tā kā Silicon Valley. Es nekad dzirdēju silīcija. Sicīlija. Nē, tas ir Silicon Valley. Nu jā. Silīcijas angliski varētu būt silikona. A kāpēc, lai angliski silikona nevarētu latviski būt silikona? Nu neviens nesaka, neviens nesaka silīcija, krūtis neviens neliek. Bet es šo pasaku. Tā, ka mēs zaudēsim šo punktu, es šādi pateicu. Neviens neliek silīciju. Vai nebūtu, vai nebūtu bišķi pa viegli jautājums? Tad arī ir silīcija. Man arī liek viens silīcijas. Bet es vienkārši, tā kā es mācījos augstskolā, bet labi, tā kā tās dāmas. Man bija angļu valoda ķīmijā, un tur bija trikī kaut kas to silikonu. Jā? Jā. Tad bet jūs, ir triki, ir. Jums vēl ir iespēja googlēt. Nē, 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 negooglējam. Ko mēs negooglējam, negooglējam. Kā angliski ir silīcijas? Vai silikons? Jo, ja silīcijas ir silikona, tad jau viss būs pareizi. Jā. Bet tas nekad nē. Ar silīciju? Bet tev nezinu. Nav jāuzdod man jautājums, tev ir jāpastāv. Es pēc atsīmēju pateikt. Nē, nē, nu, ko mēs izdomājam? Jums bail? Man patīk riskēt. Nē, mēs varam teikt silīciju. Silīcija ielai. 3 punkti. Mans! Ļoti labi. Kā ir pareizi? Rīdzenieki vai rīdzinieki? Rīdzinieki. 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 Stop. Rīdzinieki. Nu ir Rīga, nevis Rīdze. Rīga. Ir Rīga. Bet ir rīdzinieks vai rīdzinieki? Man liekas, tā loģika nevarā. Stop. Kādi varianti? Nolasīšu vēlreiz. Rīga.
kā ir pareizi? Rīdzenieki vai rīdzinieki? Rīdzinieki. Man liekas, ka pirmais, jo ne. Otrais neizklausās. Rīdzinieki vai rīdzinieki. Stop. Rīdzinieki. Man reāli bija 5 video latviešu valodā. Es nejūtu, ka šitiem jautājumiem vienmēr vajag pierakstīt arī klāt, kuras klases jautājums. Kuras klases viela. Man visās klases bija 5 video. Tad mēs sakam pirmais? Ne, stop. Rīdzinieki, rīdzinieki. Mēs ar IVE. Rīdzinieki. Man liekas, ka pirmais. Jūs bet cilvēki varat arī googlēt. Kas? Nē, nē. Evelīna ir diezgan pārliecināta par to pirmo variantu. Kāpēc tā? Evelīna. Nu, rīdzinieki. Tu kādreiz esi teikusi, es esmu rīdzinieci. Atgādināšu, ka Evelīna ir nedaudz krieva saknes. Mums abām. Un, jā. Labi, mēs vienkārši, es piekritīšu Evelīnu. Labi, mēs ejam ar Evelīnu. Nu, pagaidi, nenosarēt man tā situācija, ja es nepareizi, tad visus man atkal. Nē, mums neklīst. Nebūs tā. Tā bija mani izvēle. Ziniet vai googlēji? Nē, mēs zinām un mēs sakam, ka tas ir pirmais. Rīdzinieki. Un jūs esam. Kristiāna teica, mēs ejam ar pirmo variantu. Pirmais variants ir rīdzenieki. Un tad viņa saka rīdzinieki. Es visu šo laiku saku rīdzinieki. Viņa saka, ka man piekrīt. Kas jums nav skatīts? Kapteini pateica pirmais variants. Pirmais variants man ir rakstīts rīdzenieki. Kristiānas komandā ir 0 punkti. Bet viņa vispār zināja, kas pēc viņai likās, ka rīdzinieki pirmais variants. Nē, Kristiāna vispār latviešu valodu nesaprot. Pasīsies citus raidījumus. Jā, bet mēs nonācām pie rīdzinieki. Viņi visi pateica, ka viņi... Bet man ļoti žēl, ka nevar izvoties komandas kapteini. Tev iekrit Kristiāna. Nu, jā, nekas mums vadāšot punkts. Tas ir tik stulbs. Šis tā kā likumi Latvijā. Jā, korupcija. Korupcija! Bet, komandi, nosauciet pirmos trīs Latvijas prezidentus chronoloģiskā secībā. Jūs varat? Nu, nezinu. Jānis Čaks. Ā, šitā mēs varam arī googlēt, jā? Jā. Nē, nu... Es nezinu. Es zinu tos vārdus. Jānis Čaks, te? Ūmanis. Ir otrais? Es tā teiktu. Labi. Nu, kas būtu pēc Ūmaņa? Pirmais pēc otrā pasaules kara, jā? Kas tur... Nebija neviens, man liekas, kādu laiku. Un tad bija... Ir... Jūs varat arī nepazemot savu internetā un tā kā... Es domāju, ka... Googlēju, lūdzu, jā. Jā. Tad mums ir 20 sekundes. 20 sekundes, Roj, laiks ir gatavs? Un laiks ir gatavs. Labi. Bet tā, kad tu sāc, tad saki. Es sāku tagad. Es zinu. Tā, mums vajag uz atpakaļ. Bija šie vārts prezidents. Tur bija. Oi. Vai kāda laika situācija ir? So, Jānis Čaksta, Pauls, Kalniņš. Kas tās zemgājums? Es nezinu, kāpēc Pauls Kalniņš ir izdās. Dzing, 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 dzing. Gaidam atbildes. Neņemam, bet nav dzirdēts tādā, ne? Tātad aicināšu jūs pieņemt šajā brīdī lēmumu, ja ne, tad šoreiz 0 punkti. Labi, jā, aiziet. Mēs teiksim tā, bet tas ir pēc Wikipēdijas. Tā kā nevainojiet mūs. Jānis Čaksta bija pirmais, Gustavs Zemgals bija otrais un Alberts Kviesis ir bijis trešais prezidents. Super, jūs esat iegūši vienu punktu. Super. Labi, iesim tā, Kristiāns komanda. Šis labs jautājums ir. Šis ir jau. Zigfrīds Anna Mejerovics bija Latvijas pirmais ārlietu ministrs. Izcilais valsts vīrs mira jauns 38 gadu vecumā. Kāds bija viņa nāves iemesls? Nē, šitreiz jāzina. Tas skolāku tam mūdzīgu. Jā, man māci. Gan jau kaut kāda tipiska slimība tam laikam, bet mēs googlēsim, vai ne? Kurš ir tas laiks? Nē. Tas ir 1900, kaut kāda 30, 40. Kāda ir tipiska slimība tajā laikā? Karš. Nē. Karš. Tā nav. Esmu apslims ar karu. Ar pirmo vai otro? Klausies, ka tev vācu lodi ielido tevī. Tas ir tipiski. Bet tā ir slimība. Tā ir slimība. Ā, slimība. Jā. Tā ir. Diezgan nāvējo. Pagai izdomājam, ko mēs rakstam. Nāve. Nē, mēs varam ieguglēt. Anna Mejerovica. Nāve. Mēs varam? Tulīt. Jūs esat gatavi? Jā. 3, 2, 1, aiziet. La. Tegu šeit. Viņa pirmais dopaut. Miris. Nav. Lejā. Uz pašu lejā. O, nāve bērs.
dzing, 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 dzing. Un gaidam atbildi. Kristiāna, atbilde ir kāda? Viņš nomira. Autāvarija. Viņš nomira no autāvarijas. No autāvarijas. Kas arī Čausmīgi ir slimība. Tā ir slimība. Grausmīga gripa. Tuberkulāze. Tā ir korupcija. Viņš nomira no korupcijas. Viņš nomira no autoavārijas. Rekvizāna Mēnauc nomira no autoavārijas. Punkts Kristiānas komandai. Betis komanda. Jums arī viens smags vārds. Stīgas vēsturiskais centrs iekļauts kādā nozīmīgā sarakstā. Līdzās Gizas piramīdām, Taj Mahal Indijā un citām vietām un objektiem visā pasaulē. Kā sauc šo sarakstu? Kāds viņam jautājums? Nu, gan jau kaut kāds kultūras mantojums, ne? Nu, ka nevar aiztikt. Mums ir tas aizsargātais bruģis, tās aizsargātās sienas, tas centrs ir ietverts ar to, nu, kā nevar sauc? Aiztikt. Lēdziens ir pareizais, bet šoreiz vajadzēs precīzi vārdus. Bet ir jau neskā, man liekas, viņi vienkārši kāds ir turpinājis. Neskā nav Eiropas. Bet nemēģi noķert no manis kaut kāds. Mani skenē rītī, jūs sakat vārdus. Jā, nu, googlē. Un laiks ir sācies. Aiziet. Nu, raksti. World history. Atbūtēt telefonu. Man aizslēdās. Protected. Protected? Es nezinu, cik. Protected. Harriers. Dajma. Es domāju. Jā. Labi. Viss. Beidzās. UNESCO World Heritage Center. Nu, labi. Jā, jau sen. Beidzās laiks? Jā. Nē, nu, tad mācam to UNESCO. Mācam arī UNESCO. UNESCO pasaules mantojums saraksts. Atbilde ir pieņemta un jūs esat precīzi. UNESCO pasaules mantojums. Pat nevajadzēja googlēt, tu teici okay. UNESCO iepriekš. Kristiāns komanda, jūsu jautājums. Bills Gates un Steve Jobs ir IT nozares leģendas. Bet viņiem ir kopīgs vēl kāds fakts. Viņu meitas ir studentes un nodarbojas ar sportu profesionālā līmenī. Gates meita pasaules reitingā šajā sporta veidā atrodas 206. Vietā. Jobsa meitai veicas labāk, viņa reitingā ieņem 85. Pozīciju. Ar kādu individuālo sporta veidu abas nodarbojas? Kāds tenis? Es smiešu, tas ir golfs. Es domāju, tas tenis, ne? Kāpēc? Golfs nezinu. Ir diezgan... Viņiem ir bagāti vecāki. Kas ir bagāti sporta veids? Golfs. Emīlī, tu noteikti zini bagāti cilvēku sporta veidu. Kāda ir? Augstklases cilvēki. Ne visi var atļauties, grib tādas. Jāšana, zirga, jāšana, golfs. Golf. Jāšana. Jāšana. Es domāju, tas ir tenis. Ar jahtām, kad braukā pa okeānu. Es teiktu, ka tenis, jo man liekas, ka tenis, jo es nostījos Netflixā dokumentālo filmu par Steve, nē, par Bill Gates. Jā. Un viņš spēlē tenisu spēlē, man liekas, tenis. Mēs sakam tenis. Šoreiz jūs būsiet neprecīzes, jo tas ir jāšanas sports. Šķēršļu pārvarēšana. Wow. Šajā spēlē komandas var iegūt 9 punktus. Kristiāns komanda iegūt 1 punktu. Pēc komanda iegūt 5 punktus. Bet, ja šādi turpinās ceļošies, kauza dosies pie tevis. Ak, nē! Turpināsim ar spēli, ko esam nosaukuši par bilžu grāmatu. Ekrānos tiks parādīt attēlu kolāži. Jums būs dota 1 minūte un 15 sekundes, lai atpazītu un nosaukt pēc iespējas vairāk attēloto objektu. Par katru pareizu atbildi 1 punkts. Maksimālais punktu skaits, ko varat iegūt šajā spēlē, 27 punkti. Tā. Vai visi ir gatavi? Nē! Jā! Es neesmu gatavs. Es neesmu gatavs, man zvana omīte. Es nezinu. Pacel. Halo! Tā... Halo? No? Tu runā? Jā. Čau, es negribēju, es kļūdījos. OK, Amiņš šobrīd filmē raidījumu televīzijā. Šodien tikos? Tagad. Tagad? Tā kā, lai es televīziju redzu? Nā, kā man jāskatās? Tas ir YouTube, Amiņš. Jā, YouTube? Jā, jā. Čau. Jā. Čau. Jā. Jā. Labi. Čau. Jā. Labi. Nē! Tā, minūte 5 skatās uzņemt laiku, tā. Nē, nē. Kuru komandu sāk? Viss abas reizē. Abas reizē un sagatavojot bildes sliktās redzes. Klusuma lapsiņas. Lūdzu attēlu. Uf.
ready? Yes. Wow. How is it as Alex? Durans? Durans. Kāpēc? Dura nauglis. Aha, tad ir balidējotās čībiņas, kuras sauc. Kontas. Tas pīlāds. Viņš šitā ir kaut kāda lazda. Tā no liepa labi. Ā, prīngos. Lazda, piemēram, prīngos. Tens no stāja. Šitās ir ceļmala lapa, man liekas. 30 sekundes. Voda? Aleksprēs. Kausiņš. Ir jāuzrasti. Redīs, redīs. Dropbox. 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 Lauvas mašīna zīme. 10 sekundes. Ā, varbūt. Škoda? Suņit? Nē. 5 sekundes. Stefanā? Paru. 15 sekundes laika, lai iesūtītu atbildes. 15 sekundes laika, lai iesūtītu atbildes. Kas ir tas tāds? Ja nē, 0 punktus. Tur bija īburtiņš. Kas ir podcast? Dzīvnieku uzrakstīja. Podcast logā. 3, 2, 1, atbildes. Mums tur bija Google logo. Ā, varbūt. Labi, bet komanda, ar kuriem objektiem jums gāja visgrūtāk? Ar augiem. Valsti mēs ne... Ar augiem. Ar ģērboni arī. Ģērboni mēs nezinājām augu. Nu, tāpēc, ka tajā ģērbonī arī ir augs. Un tajā ģērbonī ir arī tā pati mašīnas zīme, kas ir zem tā durjena augļa paslēpusies, un arī ar to mums bija problēmas. Tad valsts. Kas ir zem rakūna? Cerk, ka aste. Tas ir strandrulaus. Klandurāus. Strandlaus. Vai mums arī bija problēma ar augiem? Strandlaus. Strandlaus. Esam apkopojuši rezultātus, un es jūs iepazīstināšu ar objektiem, kurus jūs neviens neatminējāt. Tātad, tā bija pienenes lapa, pavārnīca, kartupeļu zieds, virši, Peugeot logo, rāceņi, Boržomī, melnais stārķis, Igaunija, šoreiz nevis Ķīna, Gudrīd aplikācijas logo, Liepājas ģērbonis, Latvānis un Lazda. Es teicu Evian par to pašu. Man likās kaut kas ar ūdeni. Jā, mēs... Roji, kādi ir rezultāti šajā spēlē? Kristiāns komanda, jūs pareizi nosacāt 11 objekts, tātad 11 punkti. Betas komanda, jūs pareizi nosacāt 12 objekts, tātad 12 punkti. Mēs zaudējam. Lūk, laimes un nelaimes rats, ar kura palīdzību jūs varat zaudēt visus līdz šim iegūtos punktus, ja jūs uzgriežat galvaskaus vai gluži otrādi reizinātos, ja jūs uzgriežat reiz divi. Iedeļas, kurām ir aizmugurēzem vienības jautājumzīmīte, tas nozīmē, ka jums būs jāpild uzdevums. Komanda ar vismazāk punktiem sāk ratu griezt pirmā. Tāpēc, Roji, kādi ir kopējie šī brīža rezultāti? Šī brīža rezultāti Kristiāns komandai ir 13 punkti. Tas ir laikam nelaimīgs cipars, vai ne? Jā. Manam vecētiņam bija mājas 13. ielas numuru, man sadarījums ir miris šobrīd. Bet komandai ir 19 punkti. Kristiāna, kura no jums nāks griezt? Emīlija. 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 Labi, aicinu tevi savā vietā, Emīlija. Tā. Nebaidies. Es esmu tagad vadītājs šim šo. Tā man jāgriež. Stipri. Domā par mums. Domā par mani. Nezinu. Tad citu, Emīlija, tiem, kas ir aizvēruši acis un griezuši parasti baigi. Neklausies, Emīlija, neklausies. Nē, tikai klausi savu sirdi un tikai savu sirdi. Man tu nekā nav. Uz kur pus man šo? Vienalga. Kur gribi? Labi, es lēk. Vienkārši izdēru to. Davai, Emīlija, to varu. Uf, kāda metīzāra no komandas. Jā. Es taču teicu par tām acīm. Jums ir fantastiska iespēja zaudēt visas punktus. Tu man esi tāds. Es tev ar to asociējos. Ar nāvi. Evelīna, Kristiāna, Emīlija. Čau. Tas nenozīmē, ka jūs zaudējāt tikko. Nu, es nezinu. Jums priekšā ir viens pavisam viegls jautājums, uz kuru jums 5 sekundžu laikā ir vienkārši jāatbild. Ok. Nav jau tā, ka daudz ko zaudēt, bet tieši sakot. Esat gatavi? Jā. Tiks nolasīts jautājums, sāks 5 sekundžu laikā atspēt. Jā.
Nosauciet trīs ielas Rīgā, kas nosauktas ievērojamu cilvēku vārdā. Aleksandrs Čakaļs, Mērogs Bulvārs, Melngaļa iela. Vadumar iela. Ir Melngaļa iela? Jā, ir. A, jā? Jā, ir. Jā. Bija trīs. Bija trīs. Jūs nezaudējāt punktu. Sveicam. Nu, a, mēs saglabājām viņus? Jā. Oh my god, mēs viņus saglabājām. Neaiztiec mani. Mēs saglabājām. Mēs saglabājām punktu. Punkti ir saglabāti, bet ne šī draudzība. Komandu, kurš no jums nāks tagad ratu griezt? Tā, kurš no jums ir bet, ne? Jā. Domā? Jū. Nu labi, jūs pēc tam, kad būs atbildīgais moments, aiziešu tagad uz griezt. Kapteini ņem uz sevi. Nu, lūdzu, kapteini, griežam ratu. Pamāj. Tiešām. Super dīgā ir Bekta! Ai, ai, ai! Bravo! Mači! Jā! Wow! Kamēr es māju. Tagad, kad mēs esam līdzīgā pozīcijā, parunāsim par pagājušo atbildi, es domāju. Jo jautājums bija par ielām, vai ne? Bet tur bija bulvāri. Bet es atbildēju divas atbildes. Bet bija arī vēl kāda iela, tā kā trīs ielas principā bija. Joks, es neko aizniegu. Mēs tikai... Mēs... Labi. Un Beta var atbildēt tikai. Nē, visi var atbildēt. Bet viņas atbildes skaitās vai visu atbildes skaitās? Jūsu atbildes arī skaitās. Ah. Visu atbildes skaitās. Ideāli. Jūs esat gatavi? Jā. 5 sekundes, viens jautājums, trīs atbildes. Nosauciet trīs muzejus Latvijā. Mākslas muzejs, mākslas muzejs, motor muzejs. Paldies. Paldies jums. Ir ieskaitīts, ir ieskaitīts. Kopējie rezultāti palikuši nemainīgi. Kristiāns komandai ir 13 punkti, un Betas komandai ir 19 punkti. Betas komanda ir tuvāk ceļojošam kausam. Kur ir končas? Es gribu. Kādam garšo marcipāns? Nevienam garšo marcipāns. Mans mīļākais saldums. Rats ir atgriezies savā iepriekšējā vietā, un tas nozīmē, ka ir sākusies punktu inflācija. Nākamajos uzdevumos jūs varēsiet nopelnīt daudz vairāk punktu. Ekrānos parādīsies viltus ziņa. Šajā gadījumā attēls un virsraksts. Jums būs jānosauc trīs pazīmes, kas jūsuprāt padara šo ziņu aizdomīgu. Katrā no šīm ziņām esam ievietojuši trīs aizdomīgas pazīmes. Par katru jūs iegūstat 10 punktus, jums būs 40 sekundes laika, lai ziņu apskatītu un vienotos. Kad laiks būs beidzies, kapteinē būs jāprezentē komandas versija. Roja, ar kuru komandu mēs sāksim? Mēs sāksim ar Betas komandu. Labi, lūdzu attēlu. 18 plus. Traģiska avārija uz Tīnūžu šosejas. Pirmajā sniegā nesavaldīja auto, rakstā upuru foto. Tie nav Tīnūži. Tīnūžos nav tik platas ielas. Jā. Tā būs viena lieta. Tā nav noteikti latviešu nomēra tiem autobusiem. Jā. Tad pirmais foto nav Tīnūži. Tā ir Amerika. 10 sekundes. Nu, tas nav pirmais sniegs. Upur foto neliek ziņās, tas nebūtu jā. Ētiski. Es domāju, tas nav 80 plus, jo tur nav akcijas. Kas nesavaldīja auto? Nav minēts, kas nesavaldīja labi, bet tā tad atbildes. Tas nav Tīnūžos, 100 punkti. Jo? Tālāk, jo tur ir pārāk platas ielas, nav Tīnūžos 4... Četru joslu ielas. Man nav tiesību. Tad ir vēl problemātiski tas, ka nav minēts, kas nesavaldīja auto. Vienkārši nu, tāds stulbs teikums – sniegā nesavaldīja auto. Upuru foto nebūtu ētiski likt. Man liekas, nav pareizi. Nav vairs šoka sadaļas PokLV laikos. Un Liekas, ka ziņu portālos neliek 18 plus ziņas. Tas ir domāts citām mājaslapām, kuras mēs neapmeklējam. Mēs noteikti neapmeklējam. Jūs bijāt precīzi, attēlā nav Tīnūžu šoseja. Otkārt, 18 plus parasti liecina, ka mēdijas mēģina pievilināt klikšķus, solot seksu vai asinis, tātad clickbait. Un trešā pazīme, ja rakstā tiek solīts upuru foto, tad tas nav normāls mēdijs. Neviens nevēlās sagādāt tuviniekiem ciešanas, publicējot upuru foto. Nu, tad forši viss labais. Nu, bet ir tā, mēs ļoti prasam to pamatojumu, un 18 plus nebija īpaši pamatots. Ā, bet es teicu, ka 18 plus ir parasti citām mājaslapām, kurās sola seksu. Es negribēju teikt vārds seks.
Es nezināju, kas var teikt seks. Šo tomēr YouTube rādīs. Roja, kā tev liekas, kā viņiem veicās, kur viņi bija precīzi? Es neiedodu punktus par to 18 plus, bet nu labi es iedošu. Tomēr bišķiņ pasargāšu, jūs esat dabūjuši 30 punktus. Wow! Kristiāns Kolāns, sāksim ar jums tagad. Ja? Super, lūdzu, attēlu. Lietuviešu dabas dziednieca un šamaneša Kautas atklāja, kuros gados dzimušajiem šomēnes draud nāves briesmas, dalies un brīdini citus. Es domāju, ka pirmkārt dalies un brīdini citus. Jā, tas nav. Tas nav. Otkārt. Es par draugiem LV, jā, tas nav absolūti. Jā, un arī šamaneša Kautas. Arī... Zini, manuprāt, tas nemaz nav legāli, jo tagad taču ir... Nāves briesmas. Ne jau par to es runāju. Nu, tikai šamanim būtu nelegāli. Jā, nē. Dziednieki un šamaņi viss nelegāli? Par ko ir nav? Nu, par ko domā? Pagaidi. Šeit, ka nav tāds kā dabas dziednieks. Kristiāna, prezentēsim aizdomīgās tas, pazīmes. Tas nav... Un atdāl. Pirmkārt, labi, mēs sāksim ar to, nu, ko mēs pamanījām, visas bija dalies un brīdīni citas. Viņai nav pamatojuma. Jā, pirmkārt, dalies un brīdīni citas ir tāds... Ne jau tas. Pirmkārt. Jā, bet kas tas ir pamatojums? Tas ir tāds, nu, lai vienkārši, nu, tāds vispārais kaut kāds ziņu tāds. Vispārais ziņu kas? Un kāpēc? Tas ir tāds draugiem LV pamatojums. Jā, viņš nav, tas nav, tā nav ziņa. Pirmkārt, tas ir kaut kāds viedokļa raksts. Un otrkārt, viņi nevar to likt cilvēkiem darīt. Ja cilvēki atnāk izlasīt rakstu, kāpēc? Nevis dalīties ar kaut ko. Tāpēc, ka tie ir fake news. Dalies un citas, tā kā tas jau pārsūta tās... Un kāds sliktums no tā, ka dalies? Tas jau pārsūta tās nāves ķēdes vēstules, jā, kurās nevar, nu, dalies un citādāk tev būs tas. Tas ir manipulācija. Tā ir manipulācija, un manipulācija ir pret ziņu portāliem. Vai viņi ir pārāk laimīgi, lai būtu nāves ziņas? Tur būtu kaut kāds krus, bet viņi neziedas. Ko skapu? Jā. Ko viņi neziedas? Jā. Šamene Jā, es pilnīgi piekrītu. Bilde ir ļoti manipulatīva. Viņa tiešām laimīga. Bilde ir ļoti manipulatīvs raksturs. Kas ir šī laimīgā sievi? Viņa ir pārāk priecīga ziņa, jo tev tu nomisi šomēnes. Jā, tas nav bilde no atbilstoši tādiem ziņu virsrakstam, par ko viņa runā. Vai arī viņa kaut sado mazo kīstu. Varbūt tā nemaz nav viņa. Varbūt tas ir kāds cits personāžs, kuru mēs nevākam. Super, labi, atbildes esmu un pamatojums pieņēmis no jums. Tagad iepazīstināšu jūs ar korektajām atbildēm. Pirmkārt, attēlā ir redzama Saeimas deputāte Dana Reizniece Ozols. Mēs pateicām to vismaz viens. Jā. Otrā pazīme, Šakaltas atklāja, kuros gados dzimušajiem šomēnes draud nāves briesmas. Šādi apgalvojumi ir klikšķu slauktuves, biedējot cilvēku. Tieši tā mēs to arī teicām. Un trešā pazīme, aicinājums dalīties un brīdināt citus parasti liecina par mēģinājumu izmantot paniku, lai padarītu rakstu populārāku soc tīklos. Paklauni, mēs esam maleči, ne? Par attēlu jūs neuzminējāt. Nu, ja jūs patīsiet šobrīd kameras atpakaļ... Viņa arī neminēja, bet mēs nepatīsim. Bet mēs nepatīsim. Labi, ko teici par to attēlu? Es teicu, ka... Iespējams, tur ir nepareizā persona. Nepareizā persona. Bet to nevar viens pierādīt. Jā, jūs runājat par viņas emocijām, ne jau tas, ka tā ir dama. Nē, emocijas. Pateikt, oponē to, ka viņi nenosauca, kuru konkrēti šose ir attēlot attēlu. Viņi teica, ka tā nav. Bet es nezinu, ka viņi nosauca, kura konkrēta šose. Kāpēc mums, mēs teicam, ka tā nav tā persona? Savā acī baļķi neredz jau skabārgas meklē. Ziņšās 20 punkti Kristiānas komandai. 20 punkti. Labi, atgriežamies pie Betas komandas. Nākamā ziņa ir jūsu. Lūdzu, attēlu. Latvijas miljonāres izstāsta, kā neko neieguldot Latvijā nopelnīt miljonu. Valsts ieņēmumu dienas negrib, lai jūs uzzinātu to, ko viņas atklāja televīzijas tiešraidē. Nu, man šķiet, poši te atkal ir tas tur, kā šķiet klikšķu slauktuve par to, kad... ieņēmumu dienas negrib, lai jūs uzzinātu. Tas ir tas prikols, ko mēs redzam visās mazajās reklāmiņās. Nu, tā klikšķāta jau arī ir par to, kā nopelnīt miljonu. Es droši vien to grib zināt, bet tas droši vien ir. Nu jā, tad ir divi no tiem teikumiem. Ir tās iepriekš minētās klikšķu slauktuves, vai ne? Jā. Bet kas būtu ar to? Nu, turpinot. Kas tas ir par šovu? Aizliegtais paņēmiens? Tātad aizliegtais paņēmiens... ir nopietna organizācija. Un šis te noteikti neatspoguļo, šis virsraksts neatspoguļo to, ar ko viņi nodarbojās, tāpēc tas jau uzreiz parāda to, ka ziņa būs viltota. Un tad divi tie teikumi. Miljonārs izstāst, kā neko neieguldot nopelnīt miljonu. Pirmkārt, tas nav iespējams. Jo darot neko. Tā ir maldināšana.
Ar maldināšanu. Ar maldināšanu un, un valsts ieņēmuma dienas negrib, lai jūs uzzinātu, ko viņas atklāja televīzijas tiešraidē. Kā mēs to pamatojam, kad tas ir klikšķu slauktuve. Tā ir tā klikšķu slauktuve. Nu, abi divi. Un, un treškārt, teiksim arī, ka šīs dāmas nav miljonārs. Es pilnīgi tev piekrītu. Labi, atbildes ir pieņemtas. Pirmkārt, izmantots nesaistīts ekrānšāviņš no TV raidījuma, lai palielinātu ziņas ticamību. Patiesībā tas ir aizliegtais paņēmiens un stāsts par pesticīdiem ziedos. Otra pazīme. Neko neieguldot var tikai nopelnīt nepatikšanas, nevis naudu. Šis ir tipisks mēģinājums pievilināt lasītāju solot vieglu peļņu. Nabagus. Un treškārt, valsts ieņēmuma dienests negrib, lai jūs to uzzinātu. Ir veids, kā cilvēkiem radīt satraukumu par to, ka ir kāda sazvērestība, kurā no viņiem slēp veidus, kā viegli tikt pie naudas. Roj, stāfets kociņš tev. Pirmie divi jums bija principā precīzi par trešo, par valsts ieņēmuma dienestu. Vienīgais pamatojums bija klikšu slauktuve. Nu, tas nav gluži tas, ko es meklēju. Jā, tas nav tas, ko tu gluži. Mēs piekrītam. Un paldies. Paldies. Paldies, Tērē. Paldies. 20 punkti. Jūsu komanda. Mums nevis kārtībā. 20 punkti apsveicu. gribēja, ja, kaut ko? Nē, nē. Es... Domā, man te ir kaut kāda favorīta komandas. Ja, man nav favorīta komandas. Es neuzticos tev vairāk. Nu, un? Es vienalga skaitīšu punktu. Tātad latvieši šokā par tuvinieku apbērēšanas cenām. Tādus neliešus kā Latvijas varturi šķiet būtu grūti sameklēt citviet pasaulē. Ar 32 Citāts. Komentāriem. Citāts nav autora. Tas ir, jā, pirmkārt, tas ir viedoklis, ko ziņās pārsvarā neliek, jo nu, tas ir tāda emocionāla pieskaņa. Tā nav vēl jāsaka. Arī tas runāju. Latvijas šokā, uz ko tas ir pamatots? Uz ko tas pamatots? Viņam nav pamatojuma. Latvijas šokā. Un, te, tā, un tas ir arī... Apbērēšana, neskan loģiski. Un arī latviešu saka, visi. Jā, latviešu šokā tas ir nepamatots viedoklis. Un bilde arī, es nezinu, izdomā, ka pirmkārt tas ir Jēzus, un viņš ir no priekšpuses, un tā nedrīkst, jo tā ir svēta lieta. Labi, pirmkārt, latviešu šokā. Visi latviešu šokā. Ko tas nozīmē? Es nebiju personīgi šokā. Tu biji šokā? Jo es ne. Un es kā krievs neesmu šokā, ja tie latviešu šokā. Paldies, ejam tālāk. Labi, ejam tālāk. OK. Ja es nezinu, ka ir citāds bez autora, tad mēs nevaram uz to pamatot. No autora ir latviešu. Bet viņi visi latviešu var teikt vienu citātu? Zināk, mēs pa ielu, staigājam pa ielu un kā armija sakam šo citātu. Tāpat kā viņi saka, atlai saimu. Jēzu nevar fočēt un lēs. Kurš tu dēļ? Kas ir savs viedoklis kristieša gan jau? Es neredzu tik tālu. Nu! Nu! Es to neteicu. Mans pēc Jēzus var bildēt no jebkura. Man tiešām. Tāds neliešas kā latviešu vārdu. Kristijā, lūdzu, rezumē, nosauc tās trīs kļūdes. Tā pirmkārt, latviešu šokā, rezumē. Tas ir ģeneralizējums. Jā, tas ir ģeneralizējums. Otrkārt, tas ir citāts, tur ir iekļauts šajā, nu, viedoklis. Šajā, okay. Tā ir tlā. Un Jēzus nav nofčās no pareizās. Un Jēzus nav no pareizās puses nofčās. Lai neko, kur ir bērs? Jā, jo Aleksis ir zārgs. Kur ir raudošs cilvēks, kur ir līķis? Tas ir zārga augša. Runa ir par to, ka latvieši ir šokā. Un ja es lasītu šo aprakstu, man viņu vajadzētu savienot ar bildi, es vēlētos redzēt šokāts latviešu. Labi, paldies. Un, tā ir, un tas ir loģiski. Labsiņas, iepazīstināšu jūs ar korektajām atbildēm. Pirmkārt, latviešu šokā, vai šis ir tautībai specifisks šoks? Pareizi būtu teikt Latvijas iedzīvotāji. Tautības uzsvēršana parasti liecina, ka kaut kas nav ok, izņemot, ja stāsts ir tieši par tautībai specifisku problēmu vai jautājumu. Otrkārt, abedīšanas cenas nenosaka valdība vai saima, tās nosaka paši uzņēmumi un to īpašnieki. Un trešā pazīme – amatpersonas ir nosauktas par neliešiem. Tas ir clickbait teksts, jo ko tik nelietīgi varas pārstāvi ir izdarījuši, ja cenas viņi taču nenosaka? Atlai saimu! Korupcija! Okay, labi, man... Roja, kā veicās Kristiānas komandai šajā raundā? Ko tu ieskaiti? Šajā raundā es ieskaitīju tikai vienu fake news pazīmi, kas ir par latviešu šokā, kas ir kāpēc par to, ko jūs teicāt.
Ko lūdzu? Kāpēc ne citi ir šokā, kāpēc mēs ir šokā? Jā, es sapratu, ok, Kristi. Ok, Emīlī, paldies. Ar ko? Šajā spēlē Kristiāns komanda nopelnīja kopā 30 punktus, un Betis komanda kopā nopelnīja 50 punktus. Esam nonākuši pie priekšpēdējās šīs dienas spēles, un spēles nosaukums ir paskaidro nepaskaidrojumo jeb. Izglāb Lidijas kundzi, roi! Sagaidīsim ar aplausiem! Interneta akadēmija atgriežas Lidijas kundze. Kas tur zem krēsla? Nu, nekā? Nu, nē. Nu, labi. Tur kaut kam bija jābūt? Nu, nezinu. Lidijas kundze, cik pasakaini jūs šovakar izskatāties? Pareizi, centos. Lieliski. Kā jums iet? Es priecājos, ka pēdējā diena. Pēdējā reize. Tik traki? Nu, cik te var? Cik tad var? Labi. Tad pēdējo un tā, tad godam. No katras komandas viens dalībnieks nāks priekšā un izlozēs trīs vārdus. Tie būs anglicismi un interneta slengs. Jums būs viena minūta laika, lai tos paskaidrotu Lidijas kundzei. Kad laiks būs beidzies, mēs pārbaudīsim viņas jauniegūtās zināšanas. Ja Lidijas kundze būs pareizi sapratusi konkrēto vārdu, jūsu komanda iegūs 10 punktus. Kopā var nopelnīt vesels 30 punktus. Roy, kura komanda sāks uzdevumu? Pirmā nāks Kristiāns komanda, un es izvēlos Evelīnu kā uzdevumu veicēju. Labi. Evelīna, lūdzu. Sveicināti. Sveiki, Evelīna. Augšaplāde un lejaplāde. Kuru tu izvēlēsi? Augšaplāde. Augšaplāde. Vai mēs šis vārds jāapskaidro? Jā. Jums ir lielākiem burtiņiem. Un šeit neskaties vēl. Labi. Es jums līdz paskaidrošu trīs vārdus. Es varu jums vērt, ne? Nē, es jums pirms tevi nolasīšu. Jā. Ā, jūs jums lasīs atvainojās. Tātad Lidijas kundze, jums zināšu. Rokās ir kartīta, un jūs jau labi zināt, kas jau ir jādara. Kas tie ir par vārdiem? Pirmais vārds – fail. Tutorial. Jā, pareizi. Perfekt. Un trešais – kind of. Mm? Roy, laiks. Aiziet. Fail nozīmē izgāšanās. Tas ir vienīgais šī vārda tulkojums. Tutorial ir pamācība. Tā ir kāda veida pamācība. Tā var būt kosmētikas pamācība, apģērba pamācība, jebkāda pamācība. Un kind of ir it kā. To varētu ievietot teikumā, kā piemēram, it kā šīs, es it kā gribu iet, es it kā negribu, man ir garstāvoklis iet vai man nav. Vai jums vēlreiz atkārtot? Pirmo. Pirmais ir izgāšanās. Es izgāzos, es nokritu, šī bija kārtīgi izgāšanās, vai arī es šajā šovā esmu pilnīgi izgāšanās. Tutorial ir pamācība, attiecīgi, es varu kādam kaut ko pamācīt, es jums iemācīšu tulīt kā nodefilēt vai kaut ko tam līdzīgi. Tā ir pamācība. Un kind of ir atkal it kā es gribu, it kā es negribu. Tu vari vēl papildināt ar kādu piemēru? Pirmo tikai. Tikai pirmo – izgāšanās. Es izgāzos. Tik īsts vārds. Izgāšanās, jā. Šī bija izgāšanās. Ak, man dienīņi. Saprotiet? Saprotu. Mana dzīve ir izgāšanās. To var jebkādīgi formulēt. Jā. Labi, laiks ir beidzies. Lidijas kundze, paskaidrojiet lūdzu, ko nozīmē vārds actually. Vai tu nebija actually? Fail. Nebija. Fail. Vat šis bija fails. Šī bija izgāšanā. Šis bija fails. Lidijas kundze, paskaidrojiet lūdzu, ko nozīmē fail? Izgāšanās, kas tikko notika ar tevi. Tas notika ar mani, tieši tā. Bet komanda iegūs 10 punktus, ja jūs pareizi pateiksiet, kurš no šiem piemēriem ir veiksmīgāks. Tātad, tā smējos, ka gandrīz nofēloju no krēsla. Vai deputāta uzruna bija pilnīgs fail? Deputāta uzruna. Super, jūs esat precīzi, Lidijas kundze. Klāt ir nākamais vārds un Lidijas kundze, ko nozīmē tutorial? Nu, defilmīt. Pagāpār, kā tur bija? Labi, nolasīšu piemēru un tad jūs varēsiet saprast, nu, mēram, kurš būs precīzāks. Es noskatījos četrus tutoriāls un tagad māku grafisko dizainu. Vai tev jāieraksta tas adīšanas tutoriāls savā CV?
pirmais matemātikas. Un jūs esat precīzi un nekļūdīgi, Lidijas kundze. Es jūs vienkārši jau mīlu. 10 punkti. Ko nozīmē kind of? Man šodien galīgi galvenais strādā. Nu, lasi. Lasu, klausīšu. Šķēpmetējs kind of uzstādīja jaunu pasaules rekordu vai tik garšīgas kotletes kind of kāpija omis? Man šķiet otrais. Jā, jūs esat precīzi Lidijas kundze. Paldies, super. Jums Roji, kurš no dalībniekiem no Betis komandas ies apsēsties pretī Lidijas kundzei un pildīšu šo uzdevumu? No Betis komandas nāks Emīls. Ideāli. Es apju. Es apju. Sveika, Lidija. Sveika, Emīl. Prieks iepazīties. Vismaz vārds šodien ir tam dalībniekam pagājušā spēlē. Lokabi. Kaut kāds loks. Loks. Un otrs ir kaut kāds tarakāns. Un vārdus nepateic. Un tā visu laiku nosēdēja dāmas priekšā. O, tā pagājušā Jā, bija tā. Paldies, paldies. Klausies. Jā. Actually, shoutouts, memes, jeb meme. That's very cute. Memo. Labi, esi gatavs, hey. Emīl? Jā. Labi, 3, 4, aiziet. Pirmais, actually, ir tāds atklāsmes brīdis, kad tu saproti tā, patiešām, tas bija forši. Kaut kā vienkārši. Tas ir tāds iespraudums, kad tas actually bija forši, kad tas īstenībā bija forši, piemēram. Otrais shoutouts, tas ir parasti tie, kas filmē video, viņi izkliedz sveicienus, kas ir shoutouts. Tas angliski tulkojumā ir tā kā sveiciens maniem draugiem. Tur būs, piemēram, shoutouts visiem maniem faniem. Lai, jā. Un trešais meme, kas ir bilde joks, kas ir parasti kaut kāda populāra bilde, kurai ir uzlikts cits teksts virsū, kur izskatās smieklīgi. Ironiski vai jā, kaut kas tāds. Es nezinu, kā viņi lieto teikumos. Labi. Ja tu nezini, tad ko es? Es domāju, jums izdosies. Lidijas kundze, paskaidrojiet lūdzu, ko nozīmē actually? Actually? Tas bija... Nu, lasi. Lasu. Korsetes ir zaudējušas savu actually. Vai filma actually nebija tik slikta, noskatījos visu? Otrais. Precīzi. Ko nozīmē šaltauts? Tas arī bija tik kaut kāds tāds sarežģīts. Kaut kāds sveicieni tur kādus, jā. Labi, tātad kurš teikums ir veiksmīgāks? Reperis Ozols nodod šaltautu visiem faniem Latgalē. Vai vakar notika šaltauts starp Latvijas labākajiem medniekiem? Pirmais, protams. Pirmais, protams, precīzi. Un pēdējais vārds, kas ir mīms jeb meme? Nu jā, kaut kas tur ar to filmēšanu, ar fotografēšanu. Labi, dodu piemēru, Lidijas kundze. Es pārsūtīju tev smieklīgu mīmu ēpastā vai mans kaimiņš tēms gatavais atkal uzvedas kā mīms? Nu, pirmais. Nu, pirmais. Yes! Nu, tā taču ir. Vienu atceros nepriekšējiem. Es šodien atnācu čalot. Čilot. Jā, super. Paldies, Lidijas kundze. Paldies jums liels par konfektēm. Mēs vēl joprojām arī šajā raidījumā ar viņām vēl cienājamies. Ei, ei. Un tā kā es ceru, ka mēs jums palīdzējām iepazīties ar šiem vārdiem no kosmosa. Jā. Lidijas kundze, es gribu paldies jūs pavadīt. Paldies jums, Lidijas kundze, par šīm epizodēm. Lūdzu. Cerams, paldies, kādā paldies. Citā sezonā jūs redzēt Jā. Vēl. Labi. Jā.
Pagājušajā spēlē Lidijas kundzes uzdevumā katra komanda ieguva pa 30 punktiem, bet Roy, kāds ir punktu sadalījums uz šo brīdi? Uz šo brīdi Kristiāns komandai ir 73 punkti. Betas komanda ir iegūst 99 punktus. Tev viens punkts un būs jau 100. Bet viss vēl var mainīties, jo Rats arī pats ir mainījies. Kā mēs redzam, galvaskaus ir palikuši vairāk un ir parādījušās jaunas iespējas, piemēram, iegūt 150 un 100 punktus. Nāk pirmā Betas komanda. Kurš no jums nāks? Emīls. Emīls. Aicināšu tevi savā vietā. Paldies, Kārli. Lūk. Nu ko? Šis ir laimes rats, un es viņu griežu. Jā. Nu ko? Nu, nav par ko. Te vēl vienu, un te arī palīdā. Griežam vēlreiz. Pag, varbūt MLS nākamreiz. Nu, iegriezis. Tā arī var. Trīs, tev viens. Vizuāli jau nekas nemainījās. Saprati jok. Viņi ir dviņi. Strādāt. Kā tu tas var būt, Beta? Nu, atkal skelet galvas, cerams, ka netrāpīsim. Tagad es griežu laimes rādu. Viņa slikti beigsies. Nē, vēl vēl! Bet šī ir, ka Man ļoti patīk. Tas nenozīmē, ka jūs zaudējāt visus punktus, jo jums ir uzdevums, jautājums, uz kuru jums ir jāatbild 5 sekundēs. Nosauciet 3 šobrīd pasaulē eksistējošas valūtas. Eiro, dolārs, juāna. Amerikas dolārs. Jūs esat izglābuši sevi. Kā? Šito viņš skatīsies un domā, kāpēc es deju? Tā būs, jo es skatījos pirmajā sērijā un es vispār man bija ļoti daudz jautājumu, kāpēc es kaut ko tur daru. Pārāk atbrīvojos, piedod skatītāji. Tāds esmu tikai mājās. Piedod, ka es esmu īsts. Hashtag mainam vadītāju. Kristiāns komanda. Es nāku. Mēs super. Kāpēc tu? Kāpēc, kad es varu. Tu to vari. Jautājums nav, jo parādīsies gružkaste. Jep. Gružkaste ar divām viltus ziņām. Divi iesildošie un divi jātrāk. Viens iesildošie. Viens bet iesildošie. Varbūt arī manā vietā, jo tev būtu tuvāk kastei un diagnozi ziņā, tas būtu vieglāk. Uj, es sajaucu piedod. Šis nav tik citādāk par golfu, ne? Tātad meitenes. Viens izmēģinājuma metiens, kurš jep. Neskaitīsies, tas ir tā, lai piešautu roku. Un tad divi metieni, no kuriem divi ir jātrāpa zilajā gružkastē. Aiziet! Smināk, es atbūt. Ok, tas bija diezgan tagad ir īstais. Es tev koncentrējies, tu var. Un nē, tev nesanāca. Bet vismaz mums neganīs nezaudējam punktus. Betas komanda, vai jūs griezīsiet ratu vēlreiz? Nu nē. Tiešām? Nē. Bet viņi vēl var izmainīt visu situāciju un līderu pozīcijas vēl nu, var mainīties. Kad mēs šeit vēlreiz būs? Mēs šeit vēlam spēli, nevis... Labi, ejiet griezt! Labi! Nu, bet šitā tāpat nebija pārliecinoši uzsvaru vēl, nu tā. Apats. Tev nav par ko pārdzīvot. Wow! Ok! Super! Jums tātad ir iespēja iegūt 150 punktus, tātad jautājums 5 sekundes un atbildi. Un jautājums ir šāds. Nosauciet 3 sintētiskus apģērba materiālus. Nēlons. Poliesteriliens. Zemš. Poliesteriliens. Vēlreiz, bet... Poliesteriliens. Poliesteriliens.
Poliesters. Poliebaldarijāns. Zamš ir sintētisks? No. Nu, sintētiskais zamš. Nu, visi šie ir sintētiski. Jūs varētu īstenībā nosaukt sintētiskā kažokā, sintētiskais zīts, tā kā ir ļoti daudz sintētiskā, un jūs vajag vairāk iet zabakant. Vai vēlreiz šo jūs neieguvāt 150 punktus. Paldies. Nē, nu, nebija. Kristiāns komanda. Jā. Mēs ejam griezt vēlreiz noteikti ratu. Un mēs... Kurš iet griezt? Tu gribi? Bet tev ir ļoti jautri griezt to ratu. Ja es nekad neesmu viņu griezt. Izmēģini. Have fun. Jā? Have fun. Es tā kā super bingo. Es vienmēr skatījos, kad es biju maziņa. Jā. Es vinnēšu to Lexus vai ne? Domā par... Oh, wow. Ok. Par sasniegumiem dzīvē. Es varu uz otru pusi griezt? Jā. Nu. Oh! Es jums kaut ko dod? Jā, pēc. Jūs iegūstat 15 punktus. Man ļoti patīk punkti iegūtie, jo viena komanda dabūja 88, no otra komanda dabūja 99. Saprotat, ka 8899 tik forši? Nē, normāli. Kura komanda ir kura? Un ar 99 punktiem ceļojošo kausu iegūst Betas komandu! Super! Varat nākt, es jums pasniegšu, pagad. Ceļojošais kauls 5. Sērijā, priekšpēdējās sērijas gods jums ir jūs. Paldies, paldies! Super! Es bez viņiem nebūtu tikus pie šī kausa. Pilnīgi noteikti ne. Paldies jums liels puiši, jūs man tiešām izručījāt šoreiz. Un ja kāds skaita līdzi spēlēm, es esmu vadībā 3-2. Ok, Kristiāna, kā tu par to jūties? Ir vēl viena spēle, un mēs varam būt neizšķirtas. Neizšķirtas. Ja mēs vienmēr paliksim kopā! Mēs varam teikt, ir vēl viena spēle. Es jā, šī ir priekšpēdējā spēle, pavisam noteikti. Tiekamies jau rīt! Nē! Paldies dalībniekiem un paldies kapteinēm! Lūdzu! Man bija tagad jāsaka uzreiz. Jā, jā. Brauc apakaļ. Es nezināju, ka tev tikai vienu tādu mazu teikumu teiks. Paldies dalībniekiem un paldies kapteinēm! Spiediet like, subscribe, nosēdies arī iepriekšējās epizodes, jo nākamnedēļ būs pēdējā epizode, lielais fināls. Tiekamies jau nākamnedēļ Interneta akadēmijā. Čau! Čau!